Miljoniem gadu zeme griežas ap Sauli, bet tikai pēdējos divus gadsimtus uz planētas Zeme mīt ātruma cilts. Sveicēts ātruma cilti LMT Strāmē un LMT Viedtelevīzijā. Es jums, dargie skatītāji, gribu pasūdzēties. Es radīju draugiem savus pagājušās vasaras bildes, un viņi smējās un rādīja pirkstiem. Tāpēc es gribu izdarīt kaut ko labāk, lai šogad viņi nesmējās. Smējās viņi par to, kas bija piedalījies pirmajās motošosejas sacensībās savā dzīvē un brauc kaut kā nepareizi. Kāja ne tur lika kaut ko ne tā. Es biju mācīties to kāju nolikt pareizi. Esmu divi paši galvenie čaļi, kas zina to lietu. Čau, Garik. Čau. Čau, Bruno. Viņi ir tie, kuru dēļ es vispār pieķēros tam pasākumam. Jūs arī smējāties, kad ieraudzījāt tās bildes, kā es tur braucu, nebija tik traki. Tu biji vienīgais, kurš kā liek uz priekšu, nu kā vismaz... motokrosa stilā, jā. Jā, vismaz varētu atšķirt no tiem pārējiem braucējiem. Bet kas ir jādara, lai varētu braukt tādā pareizā, graciozā motošos vai stilā? Nu, jāiemācās sēdēt pareizi, jākustin ķermenis pareizi, jāskatās pareizi, un tad jau viss sanāks. Kā es jātur uz kāpšiem pagriezienā. Bruno, nu, Garikam tu to no visiem iemācīji, ja? Es iedevu viņam to informāciju, un viņš to izpild. Viņš var parādīt? Viņš to rādīs tev, jā, un pēc tam tu darīsi to pašu, ko viņš. A man vajag kaut kā iesildīties pirms tam, ja kā būs, tā būs? Protams. Taču... Kaut ko vajag izkustēties, ne? Pakustēties vajadzētu. Un kas man tas mērķis būtu, kas man šodien būtu jāizdara? Ko citās varētu tikt vienā treniņā? Es domāju, ja uzliek uz selīti. Tā, ka šitā vieta šļūtas pasvalka? Protams. Kaut šādi, es kā mācēju tās seģerbos, man skatās zābāk nav īsti, bet kuru motociklu jābrauc? Tu brauks ar šito, es brauks ar šito. Ar šito? No ko, normāls motocikls, kāpēc nē? Tas ir, kas motocikla embrijs, lai es motocikls. Tu šķiet, viņš tāds ir? Tas ir īstais speedbike motos, ar ko mācās visi top džeki braukt pa šosē. Es domāju, būs normāls šosējas motos, nu tā kā kaut 600 kubi. Nē, tikai šosējas riepas ir palikuši. Ar šito jāmācās braukt? Jā. Ja gribi braukt motošos, jāsaka šito? Jā. Man šis viss ar vietas nebūs, man kājas būs pie ausīm. Nu, ja man ir vieta, tad tev arī būs vieta. Šis ir tās motociklis. Nu, es ar to arī varu braukt. Nu, tu man parādi, ko šito var izdarīt. Viņš ir tāds nenormāli, nenopietni. Tikās tu esi bērndārs apzadzis, nevis taisies gonkām. Lielais Garis, 1,90 m un cik. Brauks ar motu, kurš ir metru augsts. A, viņš riepas uzsildīja, ja? Jā, mēs uzsildījām riepas. Viņš tam uzreiz turās jau pirmajā aplī, ja? Jā. Tā, viņš jau brauc ar to ceļu gal gar zemi. Jā. Tā pakaļ uz tā beņķi ir jāpārliek? Protams, uz pusvaigi jāpārliek. Pusvaigi jāpārliek, tad jāzies, kur būs līga. O, Dievs, viņš noslēpsies, es nevaru iepām. Vispār nebūs redzams. Tur viņš brauc ar elkonu. Pat ne tikai cegā ar elkonu. Un uz priekšu un apakaļ arī sēžās ir tikai uz sāniem. Tikai uz sāniem. Pēc tam viņš ir nu, garākais cilvēks, kas ir uzkāps uz tā motociklu. Ai, tik precīzi, viņš ar elkonu ir ar iepām. Tu neesi lielākais cilvēks, kas ir braucis šitik maz motociklu? Nu, nē, es domāju, ir lielāka, kur pasaulē. Kaut kur, bet nu Latvijās, domāju, ka nav viens, kurš metri 90, kurš ir braucis. Kā tu pārsteidz ārus, es domāju, vietas nav kāju kaut kur pacelt uz augšu. Tikai nav jāsūdzās. Jācenšos, ko jādara, to jādara. Ir uzdevums, te jāspild uzdevums. Loģiski nav citu variantu. Kā tu jūti tur ar tiem ceigaliem vispār, ka tam riepām, nevis, ka tu netrāpīji labi, kā tu ar elkonīti, ka tu riepu kreiso brauc, tā, tas tu navīzi. Šeit būt tu te mācies būt robotam. Ka tu brauc tā, ka tu katru reizi skaries ar plecu pret tām riepām, un tu esi robots. Un nekad nekļūties. Vienkārši svaigi no katra apļa vienādi vietā. Ja tu te esi ātrs, tad varā aizbraucot uz lielo trasi, tu esi arī tikpat ātrs. Un tu esi vienkārši kā robots, tu nevar taisīt nevienu kļūdu. Jo te ir viena kļūda, ir maziņš kritiens, lielai trasē kļūda ir liels kritiens. Un daudz naudas. Un ja tu reāli satrenēsi un tu esi diezgan ātrs uz viņa, tad uzkāpjot uz lielā moča, tu būsi arī ātrs. Bet lielā moča ir tā šaurā stūra, taču tas nav baigās. Jā, bet tu iemācies visu kustības, ka tev jāpārsevās, ka tev jākustās priekš, tev jāgūt mocas, jākustās, jābremzē. Tu visu te satrenējies, pēc tam aizbrauc uz lielo trasi, tev visu to pašu jādara. Klausies, nu man nav nekāds sajāks, kad tev pa to moci ir jāstaigā. Šitā mēs nekustamies. Nē, skaties, es tev tūlīt visu iznācīšu. Sēžam apmēram šitā, aha, liekam kājas virsū. Aha. Un iedomājamies, ka mēs tagad nākam līkumā pa kreisi. Jā. Līkums ir pa kreisi. Mums vajag pārsēdināt pakaļu. Tad es šitā, ja? Neslīdām, mēs paceļam un pārsēžam. Vo. Tātad šitā mēs sēžam. Jā, okay. Jā. Šitā kāja, ārējā kāja ir pie bākas. Un iekšējo kājas maksimāli... Šitā vēl spiežam tīšām vaļā? Spiežam. Nevis vienkārši laižam, cik ir. Tieši spiežam tiešām. Augšdaļa ķermeņa ejam arī kopā ar mociju. Aha. Iekšējo roku mēs turam, kā mums ir ērtāk.
Es par šitās pieredzes man bērs. Labāk neturēt nekad uz trenzēm. Nu, okay. Nē, pārliecini, kā tev pašam ir ērti. Tu vari turēt viņu kā gribi. Man šitā liekas. Bet galvenais turi vienmēr stūri ļoti akurāti. To es neakurāti, bet maigi. Mm-hmm. Ne stipri. Vot kā tu tagad es... Un šitā. Un viss. Un ejam līkumā iekšā. Aha. Tas pats uz otru pusi pārsēžamies un uz otru pusīt. Un skatāmies uz līkumizē. Tātad šitā un šitā. Nu, kamēr tas tā uz vietas vēl varbūt var saprast, ka sāk rotu būs tās. Bet galvenais vienmēr atcerieties par to, ka jāpārsēž to pakaļ. Nevis tev, jāsēž vidū. Jā, jo reāli visi cilvēki pārsēžos pa pusi centimetru un viņi saka, ka mēs esam pārsēžuši. Bet tev reāli jāpārsēžos tā, ka tu reāli jūti, ka tu sēdi. Vienu sānu un ar otru sānu. Lai uz otru sānu, nevis vidū kaut kur ar asti. Ja? Mums ir uzlikti jauni slaideri, nu, vai mums ir atmeti, ka mēs esam pieskarušies. Tad, ja šito noskrāpēt, es uzdam izpildīs. Gaitā, ja šito gaitā noskrāpēt. Jā. Nu, ko braucam? Nu, diezgan neticam, bet, nu, labi, mēģināsim, kas jādara, jādara. Maudz. Ar, prāt! Viņš ir dusmīgāks, nekā es domāju. Es pat nevaru cegalu pielikt, lai... Tas ir otrais, vai tas ir kaut kāds jau vēlzina, trešais? Tā te bija jāpārsēžās, es pat daudz mākas pārsēdos, viņš tagad kuļčājās. Tā, tagad ir... Ujujujujujujujuj! Man liekas, ka man ir bišķi pa mierīgi. Jā, un... Kājām te vispār nav vietas, tikai tik cik... Un tad viņš tā baigi raustīgi turpin braukt. Tā, tagad mēs kaut kā šitā viņš mums teica. Es aizmirsu pārsēsties. Tagad atkal jāpārsēdās, garīgs rāda priekšā. Bet es jau nevaru viņu ieraudzīt, jo man jāstās pašam uz sevi un uz trasi. Tā! Ārmāc! Tā, viņš jo, mums teica, tā izmāc. Labi, labi! Tikai ar gāzīti vajag braukt līkumā. Obligāti gāzi! Obligāti gāzi! Tā pārsēšanās nu jau kaut cik tā kā prātā paliek. Oh, pat rāk iegriezāmies. Kā lai pārslēdz ātrumu šitien? Tas nav iespējams. Pārsēdies vairāk! Nu, bet kā dabūt to dzēgau pie zemes? Cilvēku tur atpaliek! Es nezinu. Ko? Vispār neprasā. Super! Lādāk tur, o, un iekšā, zemāk. Mēģināsim, Bruno saka, vajag zemāk. A kas tas ir zemāk? Gari, ka mierīgi sanāk zemāk. A man liekas, ka man kāļa purgala nav kur likt. Es vispār nevaru apstāties. Klaus, es te neko nevaru izdarīt. Tikko tu domā, tā kā vai piespiest pakaļ, vai nemstāt tev kāju pret stūri, tev visu laiku jātur ir tās kājas kaut kur nost, jo tikko tu mēģini tā kā normāli, tā vispār neko nevaru izdarīt. Mums vajagas jāsamaina zābaku. Jā. Ir labi? O, jā. Ir. Uzreiz brauc iekšē malā, un uzreiz sagāz mots. Viņš kā sagāz brūt, tur tik viņš negriežos. Bez gāzes viņš gāžās, jā. Bet obligāti vajag ar maz gāzīti braukt iekšā. Aha. Obligāti maz gāzīti. Es beidu bremzēt pie brīdī. Nu, nekādas bremzēšanas. Piebraucot pie līkuma, sagāz mots un ar gāzīti brauc ārā. No jā, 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 tas tā kustība ir tāda grons. Viņš ir baigi vieglas un viņš gāžās. Tā, pārsēžamies. Tā, gāžam iekšā. Gribās jau kāļņem tos. Vairāk pārsēdies! Tā, vairāk! Ko? Nu, tad viņš mums krīt riepās, ja mēs vairāk pārsēžamies. Vairāk, vēl! Tā, garīgs apstirs tik smuki. Tā, mēs nemaz ne tik smuki. Viss ir ļoti labi, bet vienīgais, ja tu pārsēdies un tu attaisi to celi, tad arī turi viņu. Jo tu visu laiku šitā viņi rausti. Es tā kā mēģinu aizsniegt. Nē, maksimāli, atver un tā arī turi. Un pārsēties vēl bišķiņu vairāk. To pakaļ, lai tu sēdi tikai uz šitās kājas. Sadraudzēties, ir man tā klēdās. Un atver vaļā celu un turi viņu stipri. Un tad tev viss sanāks. Un pretējo kāju ārējo. Piespied pie bāks. Es abas tur vaļā. Šito piespied. Un bišķi vēl pārsēties, vēl bišķi. Nē, gūži nelodz. Taisni gūži. Gūži taisni. Nelodz gūžu mani. Šito es aizmirstu. Šito piespied klāt. Jā. Tad arī man turēsies jā, viss kopā. Protams, viņš būs uzreiz stabilāk. Un tad uzreiz tā ārēja kāja vairāk attaisīsies vaļā. Jā. Un tad taisni. Un tad arī palic cik. Jā, rock'n'roll! Tā, te mēs gāžamies. O, šitas līgums man nesanāk. Vairāk pārsēdies, va?
Es jau tik ļoti vairāk, ka es vispār nesaprotu, ko vēl varētu izdarīt vairāk. Zemāk! Nu, garīgs brauc ar Senegalu, bet es tur pat esmu, bet... Vairāk pārsēdies, platāk! Tā kā tīšām piespiedu, bet tas nebija baigi graciozi. Tā! Kaut kas nav, vēl nav. Es vienu reizi bišķiņ tā kā... Jā, visi labi. Nevar... Kaut kas nogribēja, bet vēl nav nekāds pēc. Nevar uzreiz mēģināt ielaus mocu. Jā. Yeah. Pabrauc lūdzu līdz šitēnei. Dziļāk, jā? Ja? Līdz šitēnei. Aha. Un liec to mocīt zemāk. Un brauc ārā. Nemēģina uzreiz taisnot viņu. Šeit laust. Mēģina braukt uz turien. Aha. Uz ār. Izmanto visu tādu ovālu. Un platāk noliec kāju un viss. Man ir svārāk stīvs, kā man ir bāka purgals pirmais būs zemē. Brauc pa motokros trajektoriem. Tu jau 5 metrus pirms līkuma sāc pavainām braukt uz iekšmanu. Jā, jā. Tad tu piebrauc pie iekšmanas un tu nevar iegūdīt. Jā, man krīt riebā. Labāk pabrauc tālāk, jebkuros līkuma. Jā. Mauc pa vidu. Jā, pabrauc mauc pa vidu. Tuvāk, un tad man brauc iekšā. Mocs vajag sagāst tik zem. Viņi nevar atstāt tā. Viņi vajag sagāst tā. Un aizbraukt uz turien. Tu varētu garīgi parādīt tajā aplītī pabraukt. Re! Pārkaļā! Vēl! Vēl! Davai! Man ir stresa tikai! Negies stūri iekšā, negies! Otrajā raustās baigi, nevajag otrajā likt. Nē! Baigi raustās gāzi. Jā, maigi! Otrais būs pa maz. Līkums ir! O! Stūri nevajag griezt tikai! Uz turien! Uz turien! Kopā! Ķermens paliek! Nelocies pretī! Tu pretī mēģini locties! Locies kopā ar celi! Jā! Zemāk! Nelocies pretī! Zemāk! Un tev paliek roku vot tā. A tu varētu viņu nolikt vot tā? Vot tā noliec. Šitā uz stūri? Protams, vot tā. Un tad tev selieksies ķermens. A tā tev paliek viņa tā? Yeah. Un tev ķermens, tu spied viņu pretī. Tev vajag tikai nelūdz šito, šitā jābūt taisni kā stūre. Un tā, kopā, šitā galva uz turien. Viss kopā. Atlaid bišķi roku vaļā, kad tu sāc braukt. Jā, šitā ņem vajag tā, jā, un uzreiz ķermens paliek pretī. Elkon taisnāk, elkon augšā. Ķermens zemē, galva tur. Stūr nelūdz. Zemāk, nepretējies! Un tā, un šito tā! Man no gāzes bail, es paraušu gāzi! Un šito lejā! Redzi? Man ir instinkts, es izraušu kājas reiz! Nerau ārā! Bet mēģini pabrauc vienu Nāpoli! Un šeit mēģini iebraukt un tā, tajā garajā tilpā tā! Guldi! Stiprāk!
Vai ne? Nu, jā, apsties, johaidi uzrakstu neredz. Paldies, paldies, meisteri, paldies. Es neticēju, man likās, ka es domāju, pirmo reizi būs jau, tā, ka... Tu saprati, tu jau saprati. Jā, ideja, es sapratu vajadzību. Jā. Es domāju, ko es tur tā darīšu, bet tā kā es skatījos uz tevi, ka tu viņu tā kā izmanto vienkārši tā kā trešo kāju taburetkai. Jā. Nevis, man bija palikiem parausu otrādi, bet tu par tā kā stutējies un šļūts. Un tā kā tu tās pielet, ka tu neaprausi viņu otrādi, tad tā kā var saprast. Tas ir vienmēr ir grūti pirmo reizi pieskarties. Jā. Un ja tu pirmo reizi esi pieskaries, tad visu laiku aizies uzreiz automātā, jo tu saproti, ka kam tas ir vajadzīgs, un tu gribēsi visu laiku ar abiem, katrā līkumā, visu laiku tie katras iespējas, lai mods ir stabilāks, un tad tev uzreiz sanāks viss. Jo bija tāda mājīga sajūta, ka jā, tagad viņš ir stabils, viņš ripo, neslīd prom, tā kāja kontrolē, cik ir dziļi, un ir mierīgi tāda sajūta. Jo es, nu, dažs saprat, man likās, nu, laikam jau šodien būs tā diena, kad neizdosies. Mēs tev nelaisi, nav prom. Es nedod, kamēr izdarīt. Mums sanāca, es taču teicu. Nu, ko, treneri, paldies jums. Es tiešām, nu, pirmo reizi biju tā sabijies, ka varētu vispār nesanākt. Un tad to stāvrit, tad man likās, ka es nokāpu nemācēšu, bet gan jau, ka virsū tikšu, bet es šito, es riņķoju. Man likās, ka būs tā, bet... O, paldies. Būdzu. Un mēs gribētu no mūsu sporta klubu. Tev uzdāvināt šito piemiņai, ka tas ir pirmais cilvēks. Es tev varu slikt pie sienu. Šis ir nopietnāk nekā jebkurš kauss, jebkurās gonkās. Jā. Bet mēs arī uz tiekamies ātrumu cilti LMT Strāmē un LMT Vietelevīzijā. Brauciet prātīgi, bet līdz galam.